Jūs katrs iedomājaties perfektu darba dienu, kur varētu būt tieši gadi no šodien. Jūs no rīta pamostoties, ir otrdiena, normāla darba diena, jūs paskaties pa logu, atkal ir labs laiks, tikpat sudīgs kā vakar, un jūs varat brīvi izvēlēties neiet uz darbu. Un stundas sadiegoties ar Kasparu, Kaspars saka, ko tas tāds sarkās? Es saku, mēs no rīta pamodos, apskatīt pa logu, ir labs laiks, un modina rauku un sievu, es saku, laižam uz jūru. Un mums nav vairs tāda problēma, kad, kā teica, ka mēs nevaram jābūt darbā un tā tālāk, jo pats galvenais, kas notiek, ja šo biznesu izveido pareizi, jums ir izvēles brīvība. Strādāt gribās vēl vairāk, es to vispār nenoliedzu un neesmu baidies no darba, tas droši vien arī raksturo ļoti to, kāpēc tik viegli izturos pret lietām, bet tas, ka to arī diezgan viegli lemt par to, kāda būs tava rītdiena un kāda būs tava nākamā stunda, tā, protams, noteikti liela priekšrocība. Tas, kas ir ļoti svarīgi no biznesa viedokļa, šiem diviem savstarpēji nesaistītiem produktiem ir viena ārkārtīgi kopīga īpašība. Kafiju dzer kafiju katru dienu, un par veselību, ja rūpēs ir īpaši preventīvā veidā, tad to arī dara katru dienu. Mums ir daudz akūto slimnieku, tiem mēs palīdzēt nevarēsim, priekš tam ir ātrā palīdzība, viņi tur nepārtraukt iepērk jaunus busus, vecos nezinu, kur norakst, jo katru pusgadu ir tas konkurss, cik paskatās tās ziņas, Es jūtu, ka pēdējie vairs opeņi nebūs, jo vienmatība arī vairs nav pēc iesmas. Tur ir baigā jautrība un jāsaka noteikti, bet lai arī cik viņi tos busus iepirkt, vienalga nepiesīs. Tāpēc, ka ja mēs pret savu veselību izturēsimies no tāda principa, kad es gāzi grīdā gāzīšu līdz kliņķim un pēc tam, kad faktiski jau ir pa vēlu, mēģināšu sazvanīt trīsciparu skaitu kombināciju, kur drīz jau varēs ietatuvēt sev uz rokas, jo viņi vienkārši akūti ir vajadzīgi. Diemžēl mūsdienu medicīna to nespējas tikt galā, un lielākā daļa cilvēku vai nu to saprot piespiedu kārtā, vai tagad tas notika ar manīm, es to sapratu ar saviem bērniem. Jo esmu, pirmkārt, visu laiku gribās teikt, ka esmu tādā vecumā, kad domāt par veselību ir tā kā grēks, bet tā nav, jo ar katru gadu es palieku gadu vecāks. Es ļoti labi teicienu izlasīju, es vairs nekad nebūšu tik jauns kā šodien un nekad laikam tik vecs, vai kaut kā rīt, no sērijas. Tā kā mēs to darām neizbēgam. Latvija šajā kartē ir tik liela kā Āzerīts. Un tā biznesa iespēja, viņi ļoti labi definē to, kur mēs atrodamies šobrīd arī no tā potenciāla viedokļa. Šis biznesa modelis ir tāds, tā ir ļoti vienkārša sistēma, kurā izpildot vienkāršus soļus, kurus katrs var iemācīties. Protams, katrs drīkst izgudrot savu divriteņu sistēmu, to neliedz, bet tas nav tā vērts. Daudz vienkārši sakot tam, kas jau strādā, trenēties savā pagalmā, trenēties uz tuviem cilvēkiem, jo tuvi cilvēki vienmēr pateiks taisnību, ko viņi par to domā. Tuvi cilvēki vienmēr uzdos pareizus jautājumus, caur kuriem jūs izglītojat sevi, kļūt par profesionālu. Un, protams, tas, ko ļoti aicina esat vienu, kas ir šeit, un lai arī cik šauri mēs skatītos uz to vidi, kurā mēs dzīvojam, uz to paziņu loku, kas mums ir, mēs varam katrs kļūt par profesionāļiem un sākt savu zināšanas eksportēt. Dotajā brīdī Zinzino ir pilni 11 gadi, tā ir publiska akciju sabiedrība, kotējas fondu biržā, tiem, kam ļoti patīk skaitļi, dati un tie, kas ir tādi paši knīpstami kā es ļoti iesaku atvērt Bloomberg Coin ierakstīt šos 7 burtus Zinzino, un jūs dabūsiet visu gadu pārskatus, īpašnieku sarakstu. Tur, man liekas, pat var tādu knīpstanis kā es pat atveru, cik preces pašizmaksas, cik maksā pārdevējiem, kas esam mēs, un līdzīgas visādas citas lietas. Bet to, protams, var arī mierīgi nedarīt un vienkārši uzticēties un teikt, ka jā, tas izklausās pēc tēlas. Dotajā brīdī mēs esam jau, varētu teikt tā, mēnesi atpakaļ mēs bijām 14 pasaules valstīs. Šodien mēs esam vēl plus 19, tātad 33 pasaules valstīs, vai vēl vienkāršākiem vārdiem Amerikas Savienotās valsts, Kanāda un pilnīgi visa Eiropas ekonomiskā zona. Tā laikam ļoti vienkārši to nodefinēt, ieskaitot Lielbritāniju, neatkarīgi no tā, vai viņi izstāsies vai paliks, ar kādiem nosacījumiem paliks, vai ar kādiem nosacījumiem izstāsies. Biznesā pats svarīgākais ir klienti. Tad klienti, tāpat kā kurā normālā citā pasākumā, naudu pelna no apmierināta klienta, no klienta, kurš saprot, ko pērk, un kas ir vēl vērtīgāk,
ja tā prece rada šo pievienoto vērtību, kas vienā gadījumā ir labāka kafija, vai otrā gadījumā, kas ir daudz akūti svarīgāks, labāka veselība, tad, ja šie klienti iepērkās, mums visu mūžu maksā. Zinzino priekš klientiem piedāvā ļoti neordināru sistēmu, kaut gan atkal tie, kas daudz dzīvo pa krogiem, zina, ka tāda sistēma ir daudz kur. Ja klients iedod 4 rekomendācijas, viņš savu preci sāk saņemt bez maksas. 20% atlaid vairumā, katrs 5. pa velti, pēc metru tekilas galā, aliņš pa velti. Tās analoģijas ir daudz un dažādas, bet tas strādā. No marketinga viedokļa tas nav nekas ļoti sarežģīts, bet ticiet man, tad, kad mums bija tikai kafija, to tā īsti sajust nevarēja, jo parasti cilvēki, kas mīl labas mantas, nemaz nevēlās, lai viņas būtu pa velti. Tad, kad runa iet par jūsu veselību, jūsu tuvinieku veselību, tad tas sāk strādāt apgriezt proporcionāli. Katrā ģimenē ir kāds pionieris, kurš ir gatavs pamēģināt uz sevis būs vai nebūs, un tad, ja viņam tā lieta iepatikās, ja viņam tā lieta nostrādā, viņš faktiski no visas sirds grib, lai visi cilvēki, kurus viņš mīl un kuri viņu pazīst, lai viņi arī būtu veseli un tā tālāk. Un tad viņš pilnīgi neapzināts šāks šo produktu ieteļ citiem, un ja viņam ir tādas 4 rekomendācijas, kompānija viņam iedod bonusu, labi tev pašam personīgi bez maksas. Tā ir laba lieta arī tāpēc, ka mēs esam tādā ekonomiskajā zonā, kad jo mazāk cilvēkam naudas, jo sliktāk veselība. Un šāds modelis arī lielā mērā palīdz to, ne tikai iet runa par biznesu virzīšanu, bet mēs varam paši atļauties dažiem cilvēkiem brutāli palīdzēt. Tīri nemankārīgi, bet tieši otrādi. Ja tad nāk viņam palīgā, viņu vietā padarīt darbiņu un zināt, ka viņi visu atlikušo dzīvi būs stāvā sajošana. Protams, kompānija kādam par visiem šiem klientiem samaksās, un tie ir tie cilvēki, kas izvēlās kļūt par partneriem. Partners ir šausmīgi sarežģīts vai grūts vārds. Esmu vairāk kā 10 gadus precējies, tā valdība arī tāda partnerība, ja, tur ir vienīgi kompromiss, bet no biznesa partnerības viedokļa mēs vienkārši sadarbojamies ikdienā, palīdzam viens otram, izglītojam viens otru. Un, jo vairāk informācijas, jo dāsnāk mēs atdodam savas zināšanas, jo ilgāk mums par to maksā, tas modelis, man liekas, ļoti pareizi. Mums kā partneriem arī ir iespēja saņemt produktu bez maksas, mums gan vajadzēs nevis 4, bet 10 klientus, un mums vienkārši visu atlikušo dzīvi maksās par mūsu darbu. Kā tas strādā, ir 2 veida komisijas. Vienas komisijas ir par klientiem, tad tie ir jūsu personīgie klienti un jūsu klienti. Par katru jaunu klientu mēs saņemam sākot no 10%, tad atkarībā no tā, cik mums klientu tas procents pieaug. Teikšu uzreiz vēl vienu, šis biznes ir ļoti moderns, neviens no mums neskarās naudai precē, mēs neko neiepērkam, nepārdodam. Klientiem visās valstīs ir vienotas cenas, tad mums nav jādomā, kas ir tur un kas ir tur un nezinu. Nav šitais 90. gadu variants, ko pipra dēja, vai arī nopirkšu vairumā, draugiem noturdošu ko pašizmaksu un to, kas palika pāri, mēģināšu pārdot normāli. Tāda sistēma ir mirusi, šeit viņi nestrādā. Bet tas, kas ir ļoti patīkami, ja jums ir vairāk klientu, jūsu klientiem cena ir tā pati, bet jūsu prēmija ar katru nākamo klientu kļūst ar vienu lielāku. Tas, kas personīgi interesē mani visvairāk, ir nevis tā aktīvā pārdošanas daļa, bet tieši tā pasīvā daļa. Mēs saņemam par visiem klientu atkārtotos pirkumus. Un matemātiski tas ir plus mīnus 2 līdz 3 eiro mēnesī no viena lietotāja, vienalga, vai tā ir kafija, vienalga, vai tā ir eļļa, tīri pasīvā veidā. Tad ļoti vienkārši nofotografējiet paši sevi gadu no šodienas. Ja jūs gribat nākamā gada 26. jūlijā pamostoties no rīta izdomāt, es šodien braukšu uz jūru, un jums šim stabilēm mugurkaulam ir vajadzīgi ieņēmumi, kas, nezinu, ir 2-3 tūkstoši eiro mēnesī, jums gada laikā ir jāuzbūvē klientu klubiņš, kurā ir 1000 klubu biedri. No visiem klubu biedriem, neatkarīgi no tā, vai jūs strādājat vai nē, jūs tos savus 2-3 eiro dabūnat un dzīvojat pilnīgi mierīgi dzīvi, neraustoties par to, kas būs, ja man pieķers, ka es šodien neatnācu, un kā aizsūtīt īziņu, kad es esmu smagi slims, klips, vai vēl zinu kas, ja?
Un kā, es esmu vienlaicīgi arī darba devējs, es bieži vien no rītiem saņemu jocīgas īsiņas no saviem darbiniekiem, tā kā tur arī ar laiku droši vien katrs, kurš ir tur lomā, kaut reiz bijis sastādīt savu kādu mazo grāmatiņu vai krājumu par to, kā cilvēki mēģina atnākties. Mēs saņemam naudu 2 reizes, tātad vienreiz izpildot mājas darbu, jo tad, kad mēs šo informāciju kvalitatīvi pasniedzam un cilvēki saprata, ka viņš to vēlās, un pēc tam mēs saņemam daudz reizes pēc tam, kad viņš turpina iepirkties. Tad par vienu mājas darbu mums maksā daudz reizes. Tas, kas ir vēl ļoti interesanti, arī, protams, priekš Latvijas platuma grādiem, katrs partners, kurš sasniedz 100 personīgos klientus, saņem vienreizēju bonusu 10 000 eiro. 10 000 eiro Latvijā izklausās kā pilnīgas pasakas, tas ir blefs, ja, tad tie ir meli, tādu naudu nemaksā nevienam un nekur, un ja samaksā, tad ātri izdomā kādā veidā atņemt, jo, ja jau bija pretī kaut kādas sodnaudas vai vēl kaut ko, bet šie skaitļi rāda ļoti vienkārši lietu. Šī motivācijas sistēma nāk no Skandināvijas, viņi ir 1-1 ar Norvēģiem, Dāņiem, Somiem, Zviedriem. Faktiski, kad man šo biznesu prezentēja, es ļoti līdzīgi kā Kaspars kafiju nedzēru, jo es vienkārši nevarēju iedzert to melno zlanku, ja, ko citi toreiz devēja par kafiju, kad man grieza visu čokurā. Un es domāju, kā var visā šitā sevi nemīlēt, tāpēc, kad es nekad laikam dzīvē nebiju dabūjis normālu kafiju, ja kam es vēl biju no tiem, kuriem normālā kafija vienmēr izraisa reakciju vēderā, ja, tā tad, ja es kā draugiem saku, ja piestājām Statelā un es paņēmu kafiju, tad kādu laiku nevajag braukt projām, jo tas nav tā. Bet no biznesa viedokļa, ja man piedāvā atalgojumu, kas ir līdzvērtīgs Skandināviem, un es varu neemigrēt, bet strādāt šeit Latvijā un pelnīt tikpat daudz, cik viņi, man tas likās vienkārši interesanti, ka to ir vērts mēģināt. Lai kļūtu par partneri, principā tā liela atšķirība no klienta ir tāda, ka jūs kaut kādā ziņā apņematies, ka jūs arī kaut ko darīsiet, jo klients ir gala lietotājs, viņš ir dzīves baudītājs. Klientus vajag apkalpot, par klientiem vajag rūpēties, viņus vajag pieskatīt, bet mēs partneri mācamies, mēģinam kāpt uz grābekļiem, atkal mācamies, atkal mēģinam, kamēr kļūstam par veiksmīgiem vai profesionāliem, un tad sākam apmācīt nākamos kāpt uz tiem pašiem grābekļiem, uz kuriem iepriekš kāpām mēs. Tā ir tāda dzīves realitāte. Vai arī tu saki, tu tikai noteikti šito nedari, viņš krata galvu, jā, labi, un jau pēc stundas stundas. Tur skaidrs zini, ka viņš grib pats to divratavu izbraukt. Bet, lai kļūt par partneri, mēs neprasam CV, nav vajadzīga motivācijas vēstule, mums neinteresē jūsu ģimenes veselības stāvoklis, mums nav svarīgi, cik jums ir gadi. Laikam ir, tāpēc, ka no 18 gadiem ir ierobežojums tīri no nodokļu maksāšanas puses, bet tā galvenā lieta ir, ja jūs esat ar mieru mācīties, ja jums ir kaut kāds dzīvē savs nopietnas mērķis, vai arī, ja jums ir kapitāli piegriezies, noskatīties to, kā dzīve iet uz priekšu, bet jūs stāvat uz vietas savā profesionālajā vai savā atalgojuma ziņā, tad šo ir vērts mēģināt, vajag izvēlēties kādu no partneru komplektiem. Viņi šobrīd ļoti vienkāršot 3 dažādu veidi, katram pēc vajadzības un katram arī pēc maciņa, un vienkārši sāk darīt un uzticēties tam cilvēkam, kurš jūs ir pasaules, mēģināt, ja sauksim to tā. Tā ir tā galvenā sadaļa, kas nozīmē, lai kļūtu par partneri. Tad kā partneriem mēs paši arī esam produktu lietotāji, te gan arī ir 3 foršas opcijas. Ja mēs esam pilnīgākie sliņķi, mēs varam katru mēnesi pirkt pēc 70 eiro vērtībā. Ja mēs sevi cienam, tad kompānija mums saka, ka vajadzīgi 4-5 klienti, un mēs varam nepirkt pilnīgi neko. Un ja mēs esam gudri, vai arī kāds mums ir pačukstējis, klausies, ka ja tev būs 10 savu klienti, tad tev ne tikai nav jāpērk neko, bet tu arī vēl preci saņem pa velti. Manā gadījumā man divreiz nav jāsaka, ka ja es kaut ko varu dabūt pa velti, tad vai es varu pagaidīt gadu katrs un filozofēt, kā būtu, ja būtu, vai labāk iet izdarīt un piedzīvot to uzreiz. Un tādā gadījumā mēs paši izvēlamies, vai mēs gribam sev bez maksas eļu vai kafiju. Ļoti viss atkarīgs no tā, kā mēs to biznesu uztveram un redzam. Es pateikšu par sevi, es ņemu joprojām kafiju, tāpēc, ka man patīk cienāt cilvēkus ar šo kafiju. Un psiholoģiski ir ārkārtīgi viegli cienāt, ka tu pats par viņu neesi samaksājis nevienam.
Tas ir tāds ļoti uzreiz atvieglo to perimetrus uzreiz paplašinās. Kādu gribi, ja? Agrāk es atceros, kad sākām brīnot, ceturto dzēru. Haļākšķīgs jau malis. Tagad lūdzu cienājieties, kā draupties, mums ir dažādi. Tā kā tas viss ir šeit, un jo jūs vieglāk, un jo jūs ātrāk to biznesu uztversiet, kad tas ir biznes, nevis kaut kāds hobijs vai spēļu laukums, jo vieglāk jums tam visam tik pāri. Kā mēs strādājam, faktiski kompānija mums neierobežo, kā to drīkst darīt, vai arī nesaka, darīsiet tikai un vienīgi tā, jo mums nav darba ņēmēja, darba devēja attiecību, šeit nav priekšnieku, nav padoto un nav griestu. Bet kompānija tāpat laikā piedāvā pilnībā atstrādātu, mācību grāmatās aprakstītu vienkāršu sistēmu tādu, kura būs pa spēkam jebkuram cilvēkam neatkarīgi no tā, kāda ir viņa līdzinājā pieredze. Un tā sistēma, kā mēs viņu Latvijā iesaucām, katram partnerim ir viens mājasdarbs, viena disciplīna, kuru izpildot faktiski jau ir 80% varbūtība, ka tu būsi veiksmīgs, un tas viens mājasdarbs saucās 100 sakarīgu cilvēku sarakstu. Kāpēc sakarīgi? Tāpēc, kad ar šiem cilvēkiem mums var sanākt, ka būs jārunā, un ir ļoti viegli runāt ar cilvēkiem, kas jums simpatizē, un nekā tiem, kurus jūs dzīvē redzēt negrib. Un vienkārši tad, kad saraksts ir gatavs, daļai no viņiem mēs pierakstam klāt burtiņus kārti, tie, kas mūsu prāt ir klienti, mēs paši zinām, kuriem mūsu draugiem varētu garšot kafija, mēs paši zinām, kuri mūsu draugi rada paziņas varētu interesēties par veselības lietām. Saku uzreiz, kad veselībai tirgus neskaitāmas reizes lielāks, no savas pieredzes var pateikt to, ka neviens no maniem draugiem nekad dzīvē nav man raudājis uz plecu un stāstījis, kas viņam kur sāp, bet tanī brīdī, kad tu vienkārši tā sāc ar trešo aci skatīties, kas notiek apkārt, un tad, ja vēl nedod Dievs, ir tie bērni, un tu sēdi vecāki sapulcē, un viņi tev stāsta, ka tagad būs tā skolas eglīte pirmā, bet jūs nedesiet tur cepumu, jūs tur glutēnu, jūs tur to, jūs tur šito, beigās viena daļa to normāli vecāki sēž, iet uz kaut kādu citu skolu. Ko tad, lai es nesu tam bērnam uz dzimšanu? Ābolus vienus. Un tad vēl izrādīsies kāds, ka man tikai bez mīzes, jo man arī lēlarģija tā tālāk. Līdz to īstenībā to veselības problēmu šobrīd mums apkārt ir tik daudz, ka mēs pat nedomājot varam ļoti vienkārši cilvēkiem teikt, klausies, ir kaut kas tāds, kas jūsu ģimenē šobrīd traucē vai ir sajūta, ka bez tā varētu mierīgi iztikt. Man ir ļoti forša informācija, kur es gribētu pastāstīt, un ja tā lieta interesēs, tad paši izdomāsiet, jūs to gribat vai nē. Un faktiski mēs esam informatori, ja, un mēs nododam zināšanas, un cilvēkam ļaujam pašam izvēlēties, viņš tās zināšanas pieņem vai nepieņem. Un šāds formāts ir ļoti ērts un komfortabls priekš cilvēkiem, kam nav nekāda sakara ne ar medicīnu, ne ar veselību un tā tālāk. Protams, teikšu arī no otru skatu punkta, ka tie, kas izturēsies nopietni pret šo biznesu, nonāks ļoti līdzīgā situācijā, kādā nokļuvu es. Es jau esmu 3 reizes Stradiņos vadījis lekciju ārstiem. Teikšu godīgi, pirmajā reizē es trīcēju un biju viss cauri slapšu no uztraukuma, ko es tagad stāstīšu, bet tad, kad viņi pēc 2 dienām atzvanīja teica, Andrejā, var vēlreiz mums teikt, vēl ārstu grupu, ka šito gribētu zināt, es saku, oi, yes, no sērijas. Kaut ko tādu es saprotu un varu vismaz. Un tādā veidā rodas klienti, kas iesaka jaunus klientus, un jūsu biznesa sāk ripot vismaz jau vienā virzienā. Daļai no šī saraksta mēs pierakstam klāt burtiņus P, tie cilvēki, kurus sistēma saka, mēs redzam kā partnerus, bet realitātē mēs meklējam cilvēkus ar potenciālu. Cilvēkus, kas nav padevušies, cilvēkus, kas, kā es saku, nav dārziņi. Jo dārziņus, nevienam mums nevajag, protams, var salasīt pilnu groziņu, dažādu kalibru gurķiem, tomātiem un tā tālāk, bet vienam pašam viņi arī būs jāmēties. Ja jūs meklēsiet biznesā cilvēkus, kas ir zinošāki, varošāki, kam ir vairāk laika, vairāk kontaktu, lielāka pieredze nekā jums pašam, biznesa augs ātrāk. Tas ir ļoti vienkārši un ļoti likumsakarīgi. Ja? Un tas nav par to, šis nav biznesa, kurā ir kaut kāda statistika, ja? Kad jo vairāk partneri, jo labāk. Es domāju, ka jo kvalitatīvi cilvēki, jo izglītotāki cilvēki, jo zinošāki cilvēki,
Tas ir tas, kas izšķir to, kas ir labāk. Nu, un attiecīgi, katru reizi, kad jūs komandai pievienojas jauns partners, viņš sāk ar tieši tādu pašu mājasdarbu, ar kādu sākāt jūs, 100 sakarīgi cilvēku sarakstu, un šādā veidā, katru reizi, kad tas aplis apgriežās, jūsu biznesa iegūst bezgalīgi potenciālo klientu datubāzi. Kas ir ļoti svarīgi, jums nav vajadzīgs kaut kāds mārketings, jums nav vajadzīgi žurnālā klāstu nestāstu publikācijas par to, kā augstāks ietekmē cilvēku veselību ar atsaucēm uz sevi vai vēl uz ko. Jūs vienkārši izmantojat to, ka cilvēki jums uzticās, tic, jūs viņiem parādat, kas jums ir un ļaujiet, un ja viņiem ir jautājumi, jūs viņiem atbildat, apkalpot viņus tādā veidā, jūs esat tas cilvēks, kas izskaidro to testu rezultātu. Ja jūs pastīsieties vēl dziļāk, pēc šādas sistēmas pilnīgi katram klientam ir savs personīgais klientu apkalpošanas menedžers. Neviena cita produktu realizācijas mūsdienu sistēma, vairumtirdzniecība, mazumtirdzniecība, internets, viņu sauciet tos veidus, kā gribat, nespēja nodrošināt konkurētspējīgi tieši šai sadaļai. Un ja cilvēkiem ir cilvēki, kas viņus var apkalpot tūlīt un tagad, tas nozīmē, ka viņi būs apmierināti klienti, tas nozīmē, ka tā ir lojalitāte. Lojalitāte šī biznesā nozīmē pasīvais ienākums. Laikam bišķi par daudz, bet es tev stāstu. Kā notiek dzīvē? Man šie slaidi nepatīk par tiem pirmajos 2 mēnešu plāniem, bet tāpēc, ka es uzskatu, ka 2 mēnešos nevis biznesu uztaisīt, bet nezinu, mēģināt varbūt vistas izkarēt prāti, no pašām sildotiem lampām. Bet ir vajadzīga pieredze, un tas, kas ir ļoti svarīgi, katram individuāli ir svarīgi atsist savu pirmo investīciju. Es to saucu tieši tā, jo tad, ja jūs ātri un objektīvi novērtējat, kas kā notiek, un ja jūs ļoti ātri atgūstat visu to, ko jūs ieguldījāt, jums ir ticība, jums ir liela skaidrība, jūs kaut kādā ziņā no pamēģināt, esat vismaz nonākuši praktikantu sadaļā. Pirmais mērķis ir kļūt par saucās bronza. Principā, lai to sasniegtu, jums ir vajadzīgi 4 klienti, nekas vairāk, vienalga uz eļu vai skapju ar testiem bez testiem, vienalga eļai citronu garšu vaniļas vai tagad tā jaunā, kas akva X, kas šķīst ūdenī, tad 4 lietotāji, jūs esat bronza. Ja jūs šos 4 lietotājus var dabūt pirmajās 30 dienās, jūs sauksieties gudrā bronza. Tad, ja jūs nedabūjāt 30 dienās, tad jūs esat tā kā glupā bronza. Un jautājums, kur grib būt? Gudrā, kur grib būt glupā, to katrs izvēlās pats. Par katru klientu mēs saņemam šo vienreizējo komisiju, ko es rādīju iepriekš, tad sākumā tie ir 10%, tas izklausās ļoti primitīvi. Ja draugs nopērk komplektu par 95 eiro, 9,50 jūsēji, ja draugs nopērk komplektu par 109 eiro, 16,90 jūsēji, es domāju, 10% var aprēķināt, ja kurš, kuram ir virs 18 gadi, nav vajadzīgs kalkulators, bet kaut gan mūsdienās, kad visi jau tā ir uz pirkstiņus, vienmēr iegrājos kā kasēs cilvēki sēžot, jau pat vairs sarēķināt neko nemāk, jo ja viņš neizcitīs, tad viņš arī nekad nevairs nedomā, ja vienkārši nevar atņemt, ja. Bet laikam mēs vienkārši esam ļoti dažādi. Ja mēs to izdarām 30 dienās, mums nāk klāt ātruma bonus, tad vidēji pa katru klientu var dabūt plus mīnus 20-25 eiro, plus vēl 100 eiro par ātrumu, 200 eiro par 4 klientiem, ja mēs esam bijuši žiperīgi, kustīgi, nezinu, vai vienkārši apķērīgi, tas ir pilnīgi ok. Plus būs visādi blakus labumi uz priekšdienā. Nākamais solis, ko mēs varam darīt un ko mums sistēma iesaka darīt, ir tad, kad mēs esam tikuši galā 4 klientiem, sāk būvēt savu komandu. Un silvers ir tad, kad mums ir 4 klienti un 4 partneri, bet nevis gudrais silvers, bet ātrais silvers, ir tad, kad mēs šos partnerus dabūjam arī tā paša 1. mēneša laikā. Izklausās varbūt sarežģīti, bet realitātē, ja jūs iekāpjat laivā un uzreiz sākat tērēt ar 2 airiem, viens airis ir klienti, otrs airis ir partneri, no tā paša 100 kontaktu sarakstu, ticiet man, jūs laiva brauks uz priekšu. Ja jūs ielicat laivā un jums ir viens airis, kas saucās klienti, un jūs viņu vicinat, laiva griežās uz vietas. Ja jums ir viens airis, kas saucās partneri, es esmu baigā biznesa desa, tie klienti pēc tam es tagad savākšu komandu,
laiva griežās uz otru pusi uz priekšu. Tas, ko kompānija saka, kā laivā un sākam uzreiz ar abiem diviem mēriem. Atšķirības ir, tāpēc, ka klientiem mēs nestāstam, kas lācīt un lēdā. Ja? Klientiem mēs izstāstam tikai un vienīgi par produktu. Ar klientu normāli saruna ir plus mīnus 15-20 minūtes, ne vairāk, protams, iepazīšanās jautājumi vēl kaut kas. Par biznesu, paši redzat, ir šis formāts, ka var atvest cilvēku, un šajiem var runāt individuāli. Jūs paši izvēlēties, kas jums liekas labāk un kā ir labāk. Ja jūs esat sasniegt ātro silveru, tad jums būs vēl viens ātruma bonus 150 eiro. Faktiski, tas tāds arī ļoti labs starts, ka jūs pirmajā mēnesī jau 400 esat dabūjuši no tā, ko jūs tiekot. Tas, ko kompānija rekomendē, vai arī tas ir kā plāns B sauksmē, ja jums nav sanācis tas ar partneriem, otrā mēneša laikā pieliekat klāt vēl 6 klientus, lai kopā būtu 10 sauksies, X-team nē, bet 10 romiešu desmitnieks komanda Express, un par katru no klientiem komisijas plus, protams, vēl viens ātruma bonus vēl 150 eiro. Tad, ja jūs esat gana apķērīgs, jums ir mērķis uzvarēt, nevis piedalīties. Baigi labi par olimpiskajām spēlēm, kāds teica. Galvenais jau nav uzvarēt, galvenais ir piedalīties. Uztaisam delegācijas 150 cilvēkiem. Visi sēž pie televīzora, dzer alu, sita pudos pret zemi un saka, jokaidī, kādu vienreiz kāds kaut ko varēs izdarīt, bet pretī kāds pasaka, galvenais jau uzvarēt, galvenais ir piedalīties. Šeit es to neiesaku darīt. Protams, katram ir brīva izvēle, bet ja jūs varat dabūt 4 klientus, 4 partnerus, pirmajā mēnesī tie būs 400 eiro, ja otrajā mēnesī pieliksiet vēl 6 klientus, tad būs vismaz 700 eiro, kur jūs būsiet pilnīgi droši nopelnījuši atpakaļ pirmo 2 mēnesi. Kas notiek pēc tam? Tālāk šīs lietas ir jāiemāca tiem 4 cilvēkiem, kas pievienojās jūsu komandā, tad faktiski jūs savu vissarežģītāko karjeras darbu esat izdarījuši, ja jums gan ir klienti, gan ir pirmie partneri. Tie 10 klienti, kas jums ir vienkārši jāpieskata, jāapkalpo, jāizskaidro viņu testa rezultāti, jāmēģina saprast, kas viņiem patīk, varbūt viņiem garšo jāpamēģina, varbūt viņiem jāiesaka pamainīt uz to jauno eļu, kas vairs vispār pēc eļas negaršo. Tā ir apkalpošana. Un 4 cilvēkiem savā komandā ir jāpalīdz kļūt par silveriem. Vienalga ātrie, vai lēnie, gudrie vai glupie, bet ja jums ir 4 silveri un jums ir savi 10 klienti, jūs cēli, kā Kaspars augs par executive, un jūs pelnīsiet plus mīnus 700 eiro mēnesi. Tālāk stāsts ir tieši tāds pats. Tie 10 klienti, kas bija vienkārši jāpieskat, tad tas mājasdarbs ir izdarīts, iemāciet vai palīdziet 4 cilvēkiem jūsu komandā kļūt par executiviem, vai pelnīt 700 eiro mēnesī, jums maksās plus mīnus 4000 eiro. Tālāk ir atkal priekš Latvijas šāds skaitļus rādīt. Nevar turēs vai nosvērt pie 0, tad viss ticēt. Bet ja jums ir tie 10 klienti un jūs esat palīdzējuši 4 cilvēkiem pelnīt 4000, jums maksā 12. Sistēma ir būvēta tā, ka nav griestu, nav priekšnieku, nav ne pie viena jāprast, kas jādara vai saņemt algas pielikumu. Visiem ir vienāda motivācijas sistēma, nāc uz balta rakstīts, kas būs par ko. Un tas, kas ir ļoti svarīgi šādā sistēmā, jums apkārt vienmēr ir cilvēki, kas ir finansiāli ieinteresēti palīdzēt. Un šādu modeli visā savā darba laikā es nekad dzīvē neesmu sastapis, jo tur parasti zaļie taburetiem kājas, griezis taisa pārnes, apbalvo pēdējā gadā pirms atbrīvošanas. Tā ir arī vēl viena tāda personāla daļa klasika, ka tu saņem labākā darbinieka status. Tas nozīmē, ka tev nākošu gadu visticamāk likvidēs kā vietu. Ja? Tad šeit tā nav. Tu vienkārši ej palīgā ar savu darbu, ar savām zināšanām, jo tikai tad, ja tavi komandas biedri pelna, tu ej uz priekšu. Silvers ir apmēram 100-150 eiro mēnesī. Nav tā, ka tā ir vienreizēja nauda, kaut kāds naudas apgrozījums tur grozās. Executives jau ir 700 eiro mēnesī un pašam bezmaksas produkts diezgan garantēti. Diamonds ir apmēram 4000 bezmaksas produkts un komandā vismaz 4, kā arī ir 700 bezmaksas produkts, bez variantiem un tā tālāk tā joprojām.
Kopā ir 16 dažādi tituli, viņi visi tur turpina pieaugt, bet tas galvenais, kas ir jāiemācās, ir šis te, un tas pats galvenais, kas ir pirms šī te ir jāpieņem lēmumu, kas to darīšu. Ja jūs esat spējīgi pieņemt lēmumu, sākt darīt un uzticēties cilvēkam, kas jūs ir uzaicinājis, izpildīsiet mājas darbu un rīkosieties, rezultāts būs. Izpildīsiet mājas darbu un domāsiet, ka lietas notiek paši no sevi. Lietas notiks pašas no sevi. Ja? Bet jautājums, vai jūs tas rezultāts, kur jūs vēlaties sasniegt. Pieņemiet lēmumu, tagad ļoti īsi, droši vien 10-15 minūšu pauze. Ja ir jautājumi Kasparam, man, Givaram, par jebkuru tēmu, zinu visu par kafijas garšām, zinu visu par dzīvesmodiem un visām pārējām lietām, zinu visu, kā pelna naudu. Svarīgākais ir darīt ātri, darīt no sirds un tiekamies pēc gada jūrmā. Paldies!